Tad neliels ieskats par to, kas mēs esam un kā mēs tapām. Un proti, kā jau es minēju, es esmu ne tikai kristieti, bet arī juristi. Un vairāk apgūstot šos kristīgos principus un tāpat laikā esot dziļi tiesību sistēmā ikdienā, es redzu, ka šīs jomas kļūst aizvien apdraudākas. Mums paliek likumi, kas varbūt neaizstāv vērtības, bet tieši likumiem varbūt būtu jāvirza vērtības sabiedrību uz to virzienu, kas ceļ, kas nes dzīvību, kas patiešām ceļ šīs vērtības. Un šeit es saku paldies tiešām Vitālijam Petrenko Bībeles centra vadītājiem, kas arī ierosināja, lai mēs mēģinām kaut ko darīt, zinot to, ka man ir šī juridiskā izglītība. Un tāpēc jau 2011. gadā mēs sākām sanākt kopā vairāk kristiešu juristi. Jāsaka, ka viņus atrast bija diezgan grūti, jo visiem ir privātā dzīve ir noslēpums. Un savu piedarību viņi nepublicē. Mēs sākām sanākt kopā, lai kopīgi lūgtu un pārunātu šos jautājumus un mēģinātu saprast, ko tad mēs varam darīt. Un tikai oficiāli mēs šogad nodibinājāmies kā nodibinājums, ne kā reliģiska organizācija, jo tieši kā nodibinājums vai biedrība mēs varam sasniegt tās iespējas, ko piedāvā nevalstisko organizāciju status, tad piedalīties lēmumu pieņemšanā, iesniegt likuma projektus, dažādas akcijas taisīt, projektus rakstīt, par to mēs tad pastāstīsim citā sadaļā. Un tad mēs esam vairāk, mēs esam starpkonfesionāli, tad mums ir dažādas konfesijas un jāsaka, no katras pa vienai pietiek. Un tāpat arī mēs ikdienā strādājam pilnu laiku, vai mācību centrā, vai esam tiesneši, vai esam iestāžu darbinieki, tā kā mēs darbojamies dažādās valsts iestādēs, tiesās vai arī sabiedriskās organizācijas. Un mēs, tad, kad mēs sanācām kopā, mēs arī sākotnēji redzējām vienu veidu, kā darboties, bet laika gaitā mēs izkristalizējām, mums kļūst skaidrs, ka mums jādara daudz vairāk uzdevumi, nekā mēs bijām plānojuši. Es domāju, ja mēs būtu ieraudzījuši to pašā sākumā, mēs tur nobītos, bet jā. Tad par tiem es aicināšu, lai viesturši pastāstīt. Jūs zināt, ka, ja tu gribi kādu mācīt, tev pašam ir tas jāmāk pareizi, un nevar tā vienkārši, būt par tiesnesi, nezinot likumus, kā mēs piemēram dzīvē. Un tāpatās arī ir garīgajā sfērā, tā arī mācītājs, viņš nevar mācīt draudzi un rūpēties par draudzi, ja viņam pašam viss nav kārtībā, un attiecībās ar Dievu. Tāpēc mums arī kā kristīgiem, tieši juristiem ir svarīgi tas, lai mēs paši arī ne tikai orientētos likumos un arī mēs piemērot dzīvē, bet arī mācītos garīgos likumus, tos likumus, ko mums ir Dievs atstājis caur Bībeli, caur Dievu vārdu. Un tāpēc arī mūsu tikšanās reizēs, kad mēs tiekamies, mēs studējam Bībeli, studējam Dievu vārdu un cenšamies tieši uz tajām tematikām, kas ir aktuāls un ir vairāk saistoši tieši ar likumiem, ar tiesību normām, jo arī Bībele par to runā, par valsts institūciju kā tādu. Un, tāpēc ir svarīgi arī, lai mums pašiem būtu tāda garīgā stiprināšana. Tas, ko vēl mēs darām, mēs sadarbojamies ar kristīgām organizācijām. Un mūsu mērķis ir tiešām sniegt tīri juridisku palīdzību. Proti, lai tās dāvanas, ko Dievs mums katram ir devis, tos talantus, zināšanas, lai mēs dalītos tajos ar citiem. Un, proti, mēs redzam, ka daudzām kristīgām organizācijām nav juristi, kas sagatavotu kādu līgumu, kādu dokumentu, paskaidrot, kur kāds iesniegums ir jāraksta, kur varbūt kādu projektu var uzrakstīt. Tieši tam dēļ mēs esam, lai arī palīdzētu šīm kristīgām organizācijām un lai atbalstītu tieši to, ko viņas dara. Tas pirmais veids, tad tīri tāda juridiska, praktiska palīdzība, bet ir arī otrs veids, proti, ka mēs varam šai organizācijai palīdzēt sasniegt arī viņas tiešos mērķus, tos, ko arī mēs aizstāvam par ģimenes aizsardzību, par laulības aizsardzību, ja šāda organizācija darbojās šajā sfērā. Un tas, ko mēs darām, mēs sniedzam tieši šo juridisko izpratni, ko tad likums atļauj, kāda ir esošā praksa,
kāda ir Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse vai Eiropas Savienības tiesību prakse, ar ko jums jārēķinās, darot kādas lietas, plānojot kādas aktivitātes. Jo tas, kas notiek tagad Latvijā, es redzu, ka cilvēktiesību tiesa jau 10 gadus atpakaļ ir šāds lēmums pieņēmus, un tad, kad šis gadījums aizies no Latvijas līdz cilvēktiesību tiesai, tad būs pilnīgi tāds pats gadījums. Tā ir tāda pirmspārbauda, ko mēs palīdzam. Un, ir vairākas organizācijas, ar kurām mēs regulāri sadarbojamies, un viena no tām ir Bērnu Kristīgās izglītības apvienība, kurā es esmu arī padomē. Un mēs esam devuši ieguldījumu šīs kristīgās mācības bukleta izstrādē, lai palīdzētu saprast, kādas tiesības ir kristīgo mācību skolotājiem. Jo, lai arī mums Latvijā ir kristīgā mācība kā izvēles priekšmets skolāniem, 1. un 4. klasi mēs darbā konstatējām, ka tas, vai tā tiek piedāvāta vecākiem, ir diezgan lielā mērā atkarīgs no skolas administrācijas. Un ka viņi neizmanto un neinformē vecākus par to, ka ir iespēja piedāvāt šādu kristīgo mācību. Viņi vienkārši to nedara, un līdz ar to vecāki nezina šīs iespējas. Tādēļ mēs sagatavojam šo bukletu, lai sniegtu un parādītu, kas tad ir jādara, kādas ir tiesības, ko piešķir likums. Tas pats attiecās par to, kā reģistrēt un organizēt kristīgas nometnes, kā licencēt šīs programmas. Tāpat mēs esam sākuši sadarboties ar Katoļu labdarības organizāciju Caritas, kur sniedzam šo juridisko palīdzību. Viņi mums arī dod šīs personas, lai mēs individuāli, viņi dod mums šos kontaktus un personas, kurām ir vajadzīga tieši šī juridiskā palīdzība, lai mēs varētu sniegt juridiskās konsultācijas, bet arī tīri mēs sniedzam, lai šī organizācija varētu sasniegt savus mērķus. Un tāpat ir iesākts darbs ar vēl vienu Katoļu labdarības organizāciju, kas ir žēlsirdības mājas projekts, tātad organizācija Nova Vita, lai palīdzētu tiem atkarīgajiem, kas cieši no alkohola, lai palīdzētu viņiem veiksmīgāk iekārtoties dzīvē, un tieši mēs palīdzam no juridiskās puses. Mēs esam organizējot Nīsmēl konferences, konstatējuši, ka vairākas organizācijas grib sadarboties, un esam saņēmuši vairākus sadarbības piedāvājumus. Un tāpēc mēs aicinām izmantot šo iespēju, jo mēs esam priekš jums, lai jūs varētu labāk darboties un aizsniegt sabiedrību. Jā, un kā jau iepriekš tika pieminēts, ir tāds mums īpašs tiesību akts, kas ir vispārīgs un pats galvenais, un tā ir satversme, ja jūs visu to ļoti labi zināt. Un, ja es nemaldos satversmes 111. pantā, vai pēc 111. ir rakstīts par to, ka valsts īpaši rūpējās par maznodrošinātiem trūcīgiem, un aizsargā tieši tādu status cilvēkus. Un arī šiem cilvēkiem ir iespēja arī savas tiesības griezties tiesā savu tiesību aizsardzību, vai nemaksāt valsts nodevu, lūk tiesa, lai atbrīd to. Un it kā viss ir pakārtos tam. Un tāpēc mēs arī tieši šiem cilvēkiem esam pievēršos uz savu uzmanību, lai arī viņiem palīdzētu. Un mums ir tāda neliela sadarbība izveidojusies ar Mateju draudzi un ar Krāpļu fondu. Ja? Un parasti šiem cilvēkiem tādas aktuālākās problēmas ir saistībā ar īres, ar dzīvokļu jautājumiem, jo bieži vien kāds jums grib izlikt uz ielas, vai vienkārši viņš šo dzīvokli ir ieķielājuši kā hipotēka, ja, un attiecīgi ir izsala notikusi, un ir jaunais īpašnieks, kas grib dabūt šo mantu sev. Un bieži vien tie ir arī sociāli pabalsti jautājumi, jo šie cilvēki būdami trūcīgi, maznodrošināti, uzcerās uz tādiem izdevīgiem piedāvājumiem, ja par attiecīgu naudas samaksu, kļūt kādā no kapitāla sabiedrībām, valdē vai īpašniekos. Un līdz ar to, tad, kad šis cilvēks aiziet uz valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru un prasa kaut kādu pabalstu, ja, vai sociālā dienestā, tad viņam saka, ziniet, jūs taču esat uzņēmējs, ko es gribat no mums. Ja? Jums ir nauda, jums jau kaut kāds pabalstis, ja, tad mēs maksāsim. Bet, protams, tas tā nav, jo tā viss ir fikcija, ja, un vienkārši tas cilvēks ir iekšā, viņš ir ticis, ārā viņš no turīs tik viegli, diemžēl nevar tikt. Ja, bet, teiksim, arī iepriekš strādādams uzņēmuma reģistrā saskāros ar to, ka tā šī ir liela problēma, un kad, teiksim, likumdevējs pie tā domā, kā šo problēmu atrisināt, ja, lai šos cilvēkus varētu dabūt ārā, lai viņi varētu arī saņemt
nepieciešamus pabalstus. Vēl ir tāda joma, kas mums arī ir ļoti tāda aktuāla un uz ko mēs vēršam uzmanību, tie ir bērni un jaunieši. Jo jūs zināt, ka Bībelē rakstīts par to, ka bērniem pieder debesu valstība, ja? Kad viņiem ir īpaši tāds status un tāpēc mēs arī cenšamies savu uzmanību vērst arī uz bērniem, uz tieši bērnamiem, ja, kas ir atrāņi, kas ir palikuši bez vecākiem, bez aizgādības šiem aizbildīgas personām. Un tāpēc mēs pie tā strādājam un arī apmeklējam bērnus. Ja. Nedaudz komentējot par tām juridiskajām palīdzībām. Jāsaka, ir tas, ar ko mēs strādājam, ja kādi advokāti satraucās, ka mēs noņemam klientūru, tad tā nav. Jo mēs praktiski strādājam ar tiem cilvēkiem, kas pat nesaņem šo trūcīgo statusu. Ja mēs zinām, ka šogad uz septembri man bija skaitlis, ka trūcīgie Latvijā ir 75 000, tad iedomājieties, mēs esam 2, cik cilvēki, miljoni, un tik liels procents ir trūcīgie, tad kuriem nav šo izdevumu. Un šie cilvēki iekļuvuši šajā statusā, un pat ir tik daudz, ka šo statusu patiešām nesaņem. Un nesaņem tieši, jo viņiem ir kaut kādas nenokārtotas saistības, vai viņi nezina, kur griezties, vai viņi ir uz gultus guļoši, un nav neviens, kas aiznes šo iesniegumu pašvaldībai, lai piešķirtu šo sociālo statusu. Līdz ar to mēs tā kā strādājam ar šo cilvēku daļu, lai viņiem palīdzētu juridiski, bet tas, ko mēs vēl darām, mēs patiešām esam mēģinājuši, jo runājuši, ka mēs šajās konsultācijās piesaistīt arī kristīgos padomdevējus, jo bieži vien šie cilvēki ir dažādās atkarībās vai viņi ir krīzes situācijās un viņi nav pratuši tikt laukā no tām, lai šie kristīgie konsultanti un padomdevēji varētu ar viņiem strādāt. Un šīs konsultācijas, jā, tiešām ir bez maksas, lai tas ir tiešām Dieva žēlsirdības darbs, lai mēs celtu sabiedrību. Un tad tas 5. aktuālais, proti tāds tiešākais arī mērķis sasniegšanai, ka mēs rūpējamies, lai šī sabiedrības doma tiktu mainīta, un mēs gribam tajā nest morālas vērtības. Un kā tas ir saistīts ar to, jo vairāk mēs kultivējam ļauno, jo ļaunais vairāk izplatās. Un, teiksim, kā skolotājs var teikt, ja klasē ir viens niķīgs bērns, un skolotājs nevar vadīt stundu un visu stundu darbojās ar šo bērnu, tad nomērs paliek šie pārējie 20 bērni. Un tad kā darboties tā, lai pievērstu uzmanību šai problēmai, bet vienlaikus arī darbotos ar šiem 20 bērniem, kā vienlaikus akceptēt problēmu un vienlaikus nes šīs vērtības. Tas, ko mēs darām, ir aizsniegt sabiedrību par konferencēm, pasākumiem, kā arī sniegt tādu juridisku vērtējumu par iespējamiem risinājumiem. Tāpat arī mēs pamazām sākam iesaistīties dažādās darba grupās, sniegt kādus viedokļus, kādas argumentācijas pasākumiem, informējam par dažādām projekta iespējām, ko organizācijas var izmantot, piesaistot finansējumu, lai varētu sasniegt tieši šos mērķus. Esam jau arī snieguši kādus atzinumus vai arī novērsuši kādas akcijas. Un, teiksim, jā, šis gads mums daudz vairāk virzās, nekā mēs bijām plānojuši. Jo šogad arī mums bija iespēja uzstāties raidījumā Spogulis un runāt par aktuāliem šiem sabiedrības jautājumiem no juridiskā viedokļa. Šeit jums arī uz priekšpusi, kurā jūs varat redzēt šos jautājumus, noklausīties par laulības aizsardzību, par reliģijas brīvības aizsardzību, par naida runu un par to, kas notiek Latvijā. Nākamais šāds raidījums jābūs 16. novembrī tieši par reliģijas brīvības aizsardzību. Tur ir tā ļoti vienkāršotā formā mēģināts pastāstīt, kādas ir tiesības no juridiskā viedokļa, kas tur notiek, lai jūs varētu būt tā kā sagatavot un informēti. Jo bieži vien tas, ar ko mēs saskaramies, ka tiek pasniegta daļa informācijas, kas nav pusi patiesība un tiek noklusēts kaut kādas tiesības, un līdz ar to jūs to pilnvērtīgi nevarat izmantot. Jā, tāpat arī mēs esam sagatavojuši juridisku atzinumu un iesaistījāmies šajā akcijā, kas bija pret Krimināla likuma 78. pānta grozījumiem.
lai gan šāda grozījuma reāli nebija, mums kristiešu sabiedrībā šis radīja akciju, kur tika vākti paraksti vairāk kā 7000. Un, teiksim, tā, ka mēs redzējām, ka šī akcija patiešām varētu tikt traktēta kā pati, kā naida runa, mēs lūdzām šo akciju izmainīt un sniedzām juridiskus atzinumus. Un tā kā kristieši bija iesaistījušies 7000 un lai šī akcija pati nekļūtu par naida runu, mēs viņu tā kā izmainījām un sagatavojām šo atzinumu Tieslietu ministrijai par to, kāpēc Krimināla likuma 78. pāns, kas paredz naida runu pret, teiksim, minoritātēm, teiksim, tas pāns, kas ir par rasu un naidu kurināšanu, mēs vērsāmies par to, lai šo pantu nepaplašina un lai naida runā netiktu iekļauts tikai dažas grupas, jo bija tā kā izskanējusi informācija, ka uz naida runa attiektos arī uz personām ar seksuālo orientāciju, invalīdiem, bet tur nebija minēti visi šie diskriminācijas pamati, bet kas savukārt radītu šādus priekšnosacījumus, ka dažas grupas ir privileģētā stāvoklī. Jā, ir arī vēl citas lietas, kas publiski neizskan ar mūsu vārdu, bet mēs priecājamies, ka šī lieta ir pareizi juridiski aizgājusi. Jā, un tad beigās jūs arī redzat par iespēju, kā jūs varat mums palīdzēt, jo mēs, teiksim, esam ļoti maz cilvēki, kas ir pilna laika darbinieki, es teiktu, pilna laika kalpotāji dažādās draudzes kalpošanās, un šeit ir šīs iespējas, kā jūs varat mums palīdzēt. Apdomājiet tās. Jā, un pats, protams, svarīgākais, ko mēs no jums sagaidām, tā ir lūkšana, jā. Jo mēs varam viens par otru lūgt un aizlūgt un atbalstīt, jā, un tas ir pats galvenais primārais, jo, ja tajā visā nebūs Dieva griba, tad mēs varam no agrā rīta līdz vēlam vakaram strādāt un gatavot visāds papīrus un vēl kaut ko darīt, bet tam nebūs nekāda jēga, sekmes un tā tālāk. Visā ir vajadzīga Dieva vadība, protams, jā. Kā ikdienas dzīves jautājumos, tāpat arī šajos jautājumos, pie kā mēs strādājam, par ko mēs cīnamies. Tāpēc lūdzat par mums, un ko jūs vēl varat darīt, jūs varat informēt arī citus savus draugus, paziņas, ja gadījumā kādam ir kaut kas aktuāls no šāda veida jautājumiem, vai kaut kādā veidā ir kaut kādas domas vai idejas, tad jūs droši varat zvanīt, rakstīt un informēt. Mēs par to mēs centīsimies kaut kādā iespēja robežās arī palīdzēt, atbalstīt, jā, un tas būs ļoti labi, ka mums būs tāda savstarpējā sadarbība un komunikācija. Tāpēc šeit jūs redzat mūsu kontaktu informāciju. Un mēs arī centīsimies un apņemamies jums strādāt pie mājaslapas pilnveidošanas, uzlabošanas un informācijas izvietošanas tajā. Mums ir arī kolēģe Ieva, viņa arī ir sēž, jā, viņa mums aktīvi strādā pie Facebooka, jā, kur viņa liek visāds interesants rakstus iekšā un bildītes un vēl visu kaut ko, jā. Tur varbūt ir daudz interesantāk skatīties līdzi, jā. Tā kā, jā, izmantojot šos sociālos resursus un lai Dievs jūs svētī. Mēs pateicamies, ka jūs esat šeit. Jā, pie mājaslapas neliela informācija. Tiešām mums ir viņa pašā veidošanas stadijā, bet tā nākotnē ir domāta kā tāda resursu bāze, kur jūs jau varat paskatīties, kādas ir aktuālie jautājumi, teiksim, kāda ir juridiskā argumentācija un kāda ir prakse. Tā kā tas jums palīdzētu jau uzreiz informatīvi.